Boom FM un Radio Dzeltenie Taureņi piedāvā Ēriks Loks seriālā Taureņu iela. Esiet sveicināti, draugi! Taureņu iela atkal pie visiem ciemos gan Boom FM, gan arī RTV. Šodien pie mums ciemiņš ir tērpies Latvijas nacionālās izlases krāsās. Ciemiņu vārds ir Roberts Akmens un sveiks, Robert! Sveiki! Roberts Akmens. Tātad, stāsti, kas ir Roberts Akmens? Roberts Akmens ir smaiļotājs, 18 gadu vecs, airē jau diezgan ilgi, 7 vai 8 gadus. Tas nemaz nav ilgi īstenībā? Nu, es nezinu. Man tas ir ilgi. Ok. Nu jā. Ok, no kurienes tu esi, Robert? Nu, es esmu no Talsiem. Tals novad no Jaunpagasta un. Labi, Robert, tā kā es šo to zinu, kā tur Talsos tā airēšana tur būvējās, tur ir divi galvenie atbalsta punkti, Talsi un Valdemārpils, kas it kā ir zem Tals novada sports skolas. Nu jā, tur jau airē jau Valdemārpilī bāze ir Valdemārpilī un parasti nomets notiek Valdemārpilī, jā. Tals ir, ka tie, kas atbalsta tā kā visu to padarīšanu, un mēs ārējam tā kā zem tā Talsu vārdi, jā. Bet kādā sakarā Jaunpagasts? Tas taču tomēr gabaliņu nostāk ir. Es nezinu, es piemēram, pirms ārējušanas es vispār nodarbojos ar modernajām dejām. Ak, šitā, klausies, varbūt kādu, nu, kādas labāk, modernās, labāk, nē. Kādas dejas tu dejoji izstāst? O, es tur... Tā kā klasiskā sporta dejas, ja? Nu, jā, tur valsi, tur ča-ča-ča, nedaudz. Varbūt, nu, vienu soli ča-ča-ča. Labāk nevajag. Es jau, tas bija sen, ļoti. Nu, cik sen tas bija? Nu, 10 gadus apkārt, jā. Es jau piemirstu nedaudz. Labi, nu, un nav arī partneres, vai ne? Nu, taisnīgi. Jā, nu, ja tāpēc mēs nevaram. Šito es nezināju, būtu mēs sagatavojušies, būtu piemeklējuši partneri. Tāpēc labāk neteicu. Labi. Jaunpagasts tomēr ir gabaliņu nostnotals. Nu, es tā kā tad, kad es beidzu dejošanu, un es gribēju kaut kādu action lielāku, un manam tētim piederēju, laivas būs cehs, kur laivas ražoju, un tad es tā kā gribēju arī pamēģināt, un tad aizbraucu uz pirmo treniņu, un es, protams, uzreiz pirmajā apgāzos, un es domāju, bija ļoti normāli. Nu jā, bet man es ļoti sabijos, un es pat negribēju vairāk, bet, nu, kaut kā izdomājam, ka varbūt tomēr mēnāsim, un tad pirmo vasaru es ar bailēm gāju uz ūdeni, jo es nemaz peldēt nemācēju. Jā. Klau, tev teica, arī ir airētājs, vai? Nē, man veseliņš ir akadēmiskais airētājs bija. Labi. Mēs te runājam, kā tu sāki airēt, ka tu dejoji pirms airēšanas, un runājam no Jaunpagasta līdz treniņu vietai. Tev cik kilometri jābrauc bija? Oi, tur, nu, es nezinu, īsti cik kilometri, bet bija kaut 35-40 minūtes bija jābrauc no manām mājām līdz. Tev vēdi, ja? Jā, man teica, vedu. Uz katru treniņu? Nu, uz katru treniņu varbūt, ka nē, bet uz katru otro, katru trešo sākumā veda, jā. Bet, Robert, kāpēc mēs vispār šodien šeit runājam, kāpēc mūs te filmē, kāpēc tevi filmē? Nu, pagājuši gadu, laikam, tas spožākais mirklis tavā līdšanējā sportiskajā gājumā ir piedzīvots. Pašlaik, jā. Un tad neslēp, kas tad tas ir? Nu, es pagājuši gadu sanāru tā, ka es Eiropas junioru čempionātā 200 metros, izcīnīja otro vietu. Nu, redz, nu, 200 metros otrā vieta, pie tam pagājušajā gadu tu biji, nu, par gadu jaunāks jā, nekā tie aktuālie juniori. Jā, un šogad es atkal varēšu startēt šajās sacensībās un ceru, ka rezultāts būs tikpat labs, ja ne labāks. Pie kā tad tu īsti trenējies? Nu, Kur tu mācies un kur tu trenējies? Tagad es trenējos Murāņu sporta ģimnāzijā, 11. klasē pie Aleksandra Timuškeviča. Sākumā trenējos pie Ziguru Zujovu, milzīgs paldies starp citu viņam, bet tagad pie Aleksandra Timuškeviča. Jāsaka, nu, ja ieskatāmies tajā Latvijas airēšanas notikumos, smaļošanas, kano airēšanas, tā ar tiem Talsiem Valdemārpili tur ir diezgan dīvainas lietas. Pagājušajā gadā Latvijai bija divas medaļas šajā sporta veidā. Tā vējā un U23 vecuma grupā Dagnis Iļins, kurš arī ir no šīs te pašas sporta skolas. Kas jums tur ir taisa Talsos ar to airēšanu? Nav neko citu, ko darīt, ka visiem jāaira? Nu, ir jau, bet, nu, mēs varbūt vairāk gribam kaut ko.
Pirms tam arī par Dāgni parunājot, pirms tam viņš esot ar karatē nodarbojies, bet mēts, tāpat kā tu dējas pie malas, tā Dāgnis mēta karatē pie malas un aizgāja ārēt. Interesanti. Ko tas treners ar jums dara tur? Nē, es nezinu. Viņš ir skarps. Viņš sīt jūs? Nē, viņš tā kā... Pierunā? Nē, pierunāt viņš... Viņš ar savām metodēm iemācīja mums... Viņš man iemācīja, piemēram, to, ko es gribu, lai es arī paņem. Jā. Un iespējams, ka Dagnim ar tāpat iemācīja. Nu, vai tas ir tas iemesls, kāpēc tās starptautiskās medaļas tomēr nāk saistībā ar tiem talsiem? Un, nu, sacīsim, ir vairāk airēšanas centri Latvijā, kuri diezgan tādas stabilas tradīcijas. Nu, šobrīd viņi tā kā klusē pagaidām vairāk vai mazāk. Nu, es nezinu īsti. Kā lai saka. Nu, varbūt tas jau arī atkarīgs no paša sportista, ja tā godīgi visi jau var. Varbūt visi nevar, jā, bet gribēt jau grib daudz, jā, un varbūt mēs gribējām visvairāk no visiem. Tagad mēs ievelkam elpu, iesildīšanās ir beigusies. Seriāls Taureņu iela. Otradienās 13. Boom FM, sestdienās 12. Re TV. Taureņu ielā šodien runājam par ūdeni un ar ūdeni saistītām lietām. Roberts Akmens pie mums ciemos Sudraba Akmens no Jaunpagasta, ja? Jā. No Jaunpagasta, no Tāles sportskolas, Murjāņu sporta ģimnāzijas audzēknis. Kā ir tu tur vienbrīd mācījies Murjāņos, tad vairs nemācījies, vienbrīd tā kā airēji. Tā kā tu biji maziņš, tu airēji starp pirmajiem savā vecumā Latvijā, bet nebija tāds baigais izteikties līderis uzreiz, ja? Nu, nezinu īstenībā, ja pagājušā vasara jau bija piektā vasara pēc kārtas, kad es savu vecumu Latvijā uzvaru pēc kārtas. Nu, ja tu gandrīz to Eiropu vinnēji, tad jau Latvija arī bija jāuzvar. Vajadzēja, jā. Kas tur ar to pagājušo gadu daudz dažādas spekulācijas ir dzirdētas par tevi runājam, ka tu esot tikai 2 mēnešus gatavojies pirms Eiropas čempionāta, un pirms tam tu esot bijis totāli pazudis, visi domājuši, ka Roberts Akmens vairs nav airētājs. Nu, diemdīd es arī pats tā nodomāju, jo... Kāpēc? Jo sanāca tā, kad es atgriezos no 12. Gadu Eiropas čempionāta augustā, man parādījās, es guvu traumu, smagu traumu mugurai. Un, kā tu viņu guvu? Kā guvu? Nokrita kaut kur? Nezinu, es arī nezinu. Nu, tas ārsts teica, ka nāca pakāpeniski, un ārsts pateica, ka es varu aizmirst par sportu, kad, lai es mācos un dzīvoju tālāk, bet par sportu es varu aizmirst, jā. Tu aizmirsi? Nē. Es neaizmirstu, es negribu aizmirst, man ļoti tū sirdī tā smaļošana, un es tā kā 9. Klasē mācījos Murjāņos, un es aizgāju prom, jo es domāju, ka es vairs nevarēšu, un man mācības arī ir svarīgas, es cenšos labi mācīties, un ar ģimeni nolēmām, ja nu tomēr nevarēs airēt, lai ies, kur tu gadu vidū ies kaut kur prom, uz kādu citu skolu, un es aizgāju uz Talsēm mācīties, un mēnēju savest kārtībā to muguru izārstēties, rehabilitācija 2 mēnešus gāju, un tā, ar to muguru palika labāk, vairs tik ļoti nesāpēju, jo sāpēju ļoti, ja? Un janvārī es atsāku trenēties, un ar treneru runājām, kad kāpēc gan ne, pamēģināsim, jo atlasīties uz Eiropu, jo visi jau bija par manīm aizmirsuši, jo vairs domāju, ka es esmu norakstīts un viss, čau. Bet es atsāku trenēties un izrādījās, ka tas spēks nemaz nav nekur pazudis. Un māja mēnesi man skola iedeva brīvu, paldies viņiem. Un visu māja mēnesi bija Murjāņos. Un jā, tā nopietni ritīgi sāk trenēties maijā. Jā. Un līdz jūnijam atlasījos. Un jūnijā jau startēja Eiropas čempionātā, kur guvu 2. vietu. Par to spēku runājot, tu teici, ka tu saprati, ka spēks tev vēl esot, vai ne? Jā. Nu, uz tevi skatoties, tu tādu tipisku airēšanas, smaļošanas sprinteri nemaz neatgādini, ja? Tu esi, slaids, var pamanīt, ka tu ar tām dejām esi nodarbojies, ja? Parasti tie sprinteri airēšanas, viņi tur ir ar tādu izteiktu milzīgu muskuļu masu. Un... Jā, taisnība, bet man jau tikai ir 18 gadu. Tic man, es esmu redzējis dažus 18 gadus. Jā, bet kur viņi pēc 5 gadiem?
to es nezinu. Nav vairāk. Tur jau tā lieta, es negribu pēc 18 gadiem beigt airēt. Es gribu vēl, nu, 10 gadus airēt vismaz. Tas jā. Nozīmē, ka, nu, Rio te var būs tās medaļas? Varbūt Rio vēl nē, varbūt pēc tam gan jau, ka būs. Cerams. 20. Gadā, jā. Ja? Klau, Roberts Akmens, tu runā par spēku, par sportošanu, arī piesaucot tevi, uzreiz rodas tādiem, varbūt, nu, šajā sportveidā cilvēkiem, kur neiedziļinās, bet kur ir aktīvi, tiksim, Facebook lietotāji, uzreiz rodas jautājums, vai tev ir kaut kāda saikne ar slaveno latviešu izcēlesmes fitness modeli Karīnu Akmens? Nē, es domāju, ka nav. Rādi varbūt kaut kur? Nē, es nezinu. Nu, man pirmo reizi dzirdēšana par viņu. Jā, jā, tā kā es domāju, ka nē. Nu jā, viņa populāra fitness modeli, tā dzīvo Amerikā un, nu, arī fitness vecis galgalājas. Mm. Bet nē, saiknes nav. Es domāju, ka nē. Labi, nu un ko tad dara tas smaiļotājs, kad viņš gatavojās tam savam startam? Ko tu dari? Tad, kad es biju Eiropā, es, paldies Dievam, nebija nekāda mandrāža, baigi lielā un nekāds spiediens no pārējiem. Nu, es biju atbrīvots, jo neviens neko negaidīja no manī. Es jau biju izdarījis visu ticis uz Eiropas čempionātu, ja. Nu, es klausīju savam trenerim. Mans treneris vispār teica, ka tik nosvērtu, viņš man nekad vēl nebija redzējis. Mm-hmm. Jā, tik nosvērtu. Nu, cik tu sver? Tagad? Jā. 87. 87. Un auguma garums? 1.91. Nu, un cik tu spied guļus? 120. 120. Jā. Ok, tas galīgi nav daudz priekš airētāju, vai ne? No. Bet pietiek. Man pietiek. Sudraba medaļā, jā. Jā. Labi. Nu. Un es teiksim tā, Saņa Aleksandrs Timoškevičs man pateica, ka es visu izdarīju pēc grāmatas. Es iesildījos tā kā vajag, es atsildījos tā kā vajag, es startā izdarīju visu. Nu, es tiešām, nu, tā kā viss tā kā vajadzēja, es izdarīju. Nu labi, bet parunāsim par to gatavošanos pirms tām sacensībām. Nu, nav jau tā, ka airētājs aizbrauc uz sacensībām, hops, nostājās un nobrauc. Kaut ko dara arī pirms protams, tām. Protams, gatavojās jau ilgi, braucu kilometrus pirms... Nu, tagad... Ar laivu, jā? Jā, protams. Labi. Ar airu un airi. Labi. Pašlaik kā es... to airē parādi? Nu, parādi. Nu, daudz nezinu, varbūt, nu, kā, ko tas nozīmē. Nu, kaut kā šitā te, jā, teiksim. Tev airs ir ar vienu lāpstiņu vai divām lāpstiņām? Ar divām lāpstiņām. Nu, šitās gar airs, nu, es nezinu, man airs ir 2.22. 2.22. Maz cilvēku brauc ar tik gar airu, bet man ļoti patīk. Ja tam sprinters, vai ne? Nu, jā, es nezinu, varbūt es to ātrumu tā kā varu dabūt, uzskručīt, bet man vajag to aizķērienu. Nu, ja ir lielāka lāpstiņa, jo es varu, nu, tā kā aizķerties aiz tā ūdens un sev aizvilkt uz priekšu. Mm-hmm. Jā. Tā kā... Labi, nu ko vēl tu dari? Tu brauc kilometrus ar laivu, ko tu vēl dari? Ziemā, nu? Nu ziemā, ziemā es svaru zāli, mēs ejam peldēt. Šogad vispār 100 metrus uzlaboju pa 10 sekundēm. No... O, cik tu peldi 100 metrus? Tagad... Brīvajā stilā, jā? Kraulā. Jā, tagad es nopeldēju, manuprāt, pa 1.11. 1.11. Jā, pirms tam es jau 2 mēnešus apakaļ peldēju pa 1.21. Mm-hmm. Jā, tā kā treneris bija ļoti priecīgs, ka es tā varēju uzlabot, jo tā, kad es dēju tā glasē aizgāju uz Murjāņiem, es 100 metrus nevarēju nopeldēt bez apstājas. Mm-hmm. Jā, es, nu, es saku, es tikpat kā nemācēju peldēt. Jāsaka, nu, to visu klausoties, tad tu, nu, esi, nu, tu galīgi neesi nodzīts, un tad tev viss priekšā vēl. Nu, jā, nu, treneris... Manprāt, ļoti gudri dar, kad nenodzen baigi. Ja? Viņš spēja sagatavot uz sacensībām tad, kad tev vajag. Un tu esi tajā, nu, man sagatavoja pagājušajā gadā. Es domāju, ka šogad arī spēja sagatavot. Bet tu jau droši vien esi informēts, ka to airēšanu to lielo naudu nenopelnīs. Varbūt vajadzēja iet futbolu spēlēt vai basketbolu, tur tie līgumi pilnīgi kaut kādi. Nu, es nezinu, nu, kas kuram tuvāk pie sirds. Nu, man, es, man ļoti pie sirds smaļošana un varbūt tamēr nopelnīšu kaut ko. Reklamēšu varbūt kaut ko. Un par uzvaru, man tev arī droši vien es dzirdējis, par uzvaru olimpiskajās spēlēs, valsts prēmija, nu kādreiz bija 100 tūkstoši lati, cik tagad ir, es nemaz nezinu tajos eiro. Būs 170. Nu, varbūt vairāk. Der? Nu, man apmierināt. Labi. Uz 2 vai 4 gadiem. Pēc brīža turpinām. Taureņu ielas jaunākās sērijas BoomFM, BoomFM YouTube kanālā un RedTV.
Taureņa ielā turpina darboties kopā ar Robertu. Robert, kurš ir no Jaunpagasta, no Talsu novada. No Talsu novada. Sudraba Roberts, Sudraba akmens mūsu rīcībā šodien. Es jau ceru, zini, uz ko es ļoti ceru? Nu, es nezinu, vai nu pēc tā Rio, vai vēl pēc tās olimpiādes, kuras noris vieta vēl šobrīd nav zināma, nu, 20. Gadā. Bet nu, es ceru, ka tad mēs varēsim lepoties, ka Boom FM ir tas mēdijs, kurš nu, tādā bilžu režīmā ir pirmais intervējis slaveno olimpisko laureātu Robertu Akmeni. Ar kāda laivu tu airē un ar inventāru? Kas ražojas šo te inventāru tavu? Inventārs airs ir brača. No braču, airētājiem pazīstams. Tas labi, tas nu, bet neairētājiem pasaki? Ungāru firma. Nē. Ir. Lietuvā ir filiāla Roberta. Ungāru braču ražo. To es nezināju, tad laikā es nezinu. Bet nu, laiva tā godīgi, manuprāt, ir īpaši, jo man laivu ir taisījis mans tētis pats ar savām rokām, viņam pieder laivas būvas uzņēmums Talsu novadā. Un, teiksim tā, ja tā godīgi milzīgs paldies viņam, jāsaka, jo... Droši vien tev ir vēl, kam jāpasaka paldies. Nu, protams, man ir milzīgs paldies jāpasaka ģimenei, tētim, ļoti liels paldies par laivu. Tik daudz, ko viņš ieguldīs manī, tas ir, nu... Robert, ne tikai par to laivu, bet arī, ka viņš tev tos, cik tur tos 30 km bērnībā veidu uz to treniņu. Jā, tas bija traki. Bet, nu, tā jau cita airēšana tēta taisītā laivā, jā, ne? Jā, nu, tas ir tā kā, nu, es nezinu, tāds lepnums, ka tu spējas, nu, tas tā kā, es nezinu. Nu, bet tā jau, Robert, jums tur ir tā kā apmēram tā kā tiem dukuriem ar to skeletonu, jā. ka tev paši uztaisa un... Tas ir tā kā, jo tajā laivā, ko man teica uztaisīs, es arī es pats kaut ko pielabojis, tā lai man tieši patīk, jo, piemēram, tu nopērts Nelo, nu, ko tu tur izdarītu vairāk? Neko. Nelo, tas ir Portugāja, nu, ļoti nu, tā kā pasaules slavena. Jā, kā. Bet nu es arī ar BBC. Ok. Robert, mums te tagad Taureņa ielā ir tāda tradīcija, pie kuras mēs tagad varētu arī mazliet pieturēties. Katrs cilvēks nāk uz Taureņa ielu viesis, un te viņš nes dāvanu, kuru saņem nākošais viesis. Nu, cilvēks nes dāvanu, nemaz nezinādams, kam viņš to nes. Lūk, aizvadītajā nedēļā pie mums viesojās nu jau jāsaka tā, aizgājušo gadu motocross čempions Mairis Levans, kurš tagad ir ķēries pie kalnu divriteņu sacensību organizēšanas, un viņš ir pats no Apes, un viņš lūk atnesa dāvanu. Sanāk, ka tev viņš ir. Paldies. Tagad tev jādāvina. Nu, es atbraucu uz skolu, man skolā stāvēja tāda forša krūzīte, ja, no Talsu novada, kā tā kā es pats esmu no Talsu novada, tad es šādu te foršu krūzītu arī grib tā kā simbolisks dāvans, tas, kas nākošais būs. Nākamajam viesim tā būs dāvana. Tā, kas mums tagad ir pa datumu? Mums ir aprīlis, 15. aprīlis, kad tad sākās sezona? Sezona jau ir sākusies mēnesi apakaļ. Starptautiskā sezona, starptautiskā sacensība sezona. Nu, vasara, jūnijas. Nu, ja tā godīgi, mans starptautiskā sacensība sāksies 10. maijā jau. Es domāju, Latvijā notiek meistars sacīksts viens, bet es izvēlēšos visticamāk ar treneru kopā brauksim uz Lietuvas čempionātu, 200 000 metrus nobrauksim, jo mans treneris šogad domā, ka es iespējams, ka varētu arī labi 1000 metrus nobraukt, bet nu man tuvāk sirdī 200 ir. Ok. Vēl Latvijā notiek šur un tur sacensības, vai ne? Un tev arī nāksies piedalīties atlases sacensībās. Jā. Un piedalīsies arī droši vien taču pieaugušo Latvijas čempionātā. Nu, šogad pagaidām man ir doma startēt arī tur. Jā. Tad mēs varam sākt pulcināt tavu atbalstītāju, draugu un atbalstītāju pūļus, kas varētu braukt uz sacensībām ar karogiem un bungām, rakstīts ar Roberts Akmens. Būtu jau forši, tā būtu. Lai viņi brauc? Lai brauc. Lai brauc līdz, kur notiks šogad Eiropas un pasaules čempionāts junioriem? Šogad Eiropa notiks Francijā un pasaules čempionāts notiks Ungārijā, Segedā. Tur būs interesanti. Tā kā, nu, uz turien tu plāno braukt, bet, nu, atlasījies vēl neesi Latvijā, ja? Nu, pa priekšu atlasās, protams. Labi. Klau, kas mums vēl tagad ir tāds jāpasaka par tevi? Nu, vai ir tā, ka tu tikai airē, vai tu vēl kaut ko dari? Tas dējas ir pie malas, bet, nu... Nu, es nezinu, nu, es dzīvoju laukos vispār, un man brīvdienās, kad es esmu mājās, daudz jāstrādā.
Nu, ģimenei jāpalīdz. Ar izkaptu pļaut māki? Protams. Māki, labi. Tev, nu, ok, jums ir ritīga saimniecība tāda? Nu. Ok, govi tu māki slaukt? Jā, es māku aitu arī slaukt. Jā? Jā. Okay. Cirptāji tu māki? Arī cirptmāki. Esi darījis to? Jā, ja? Protams. Labi. Nu, kā ar to kaušanu? Nu, nekādas problēmas nav. Ja, ja vajag nokauš, ko vajag. Ja? Ja? Jā, ait, ried. Nu, govi nē, bet bulli. Tu arī mednieks esi, nu, laukos tā, ka tomēr nē, es vēl mednieks. Nē, vēl nē. Tikai bet... nesi nastiem, bet palika. Ā, nu jā, pareizi, jā. Vajag tā, kā vajag. Labi, bet nu tā kā patīk arī tā kā, nu. Nu man tiešām patīk laukos dzīvot, nu pilsētā dzīvot nebūtu priekš manīm. Robert. Nu, es tev teikšu tā, nu lai tev viss izdodas un lai patiešām izdodas piepildīt visus iecerētos mērķus un pats galvenais, Robert. Nu, es ceru, ka šogad arī tu savu medaļu, augstākā kaluma medaļu pūriņu, augstākās raudzes sacensību medaļu pūriņu papildinās. Pats galvenais paliec tikpat smaidīgs un tikpat pozitīvs paliec. Un atvērts dzīvei, lai nauda tev nesamaitā, lai slāva tev nesamaitā. Un, pagaidām viss kārtībā. Pēc tām olimpiskajām spēlēm, kad tu tur būsi bijis, un būs labi nostartējis, tad mēs noteikti tiksimies taču atkal un atkal runāsim domāju, par jā. Lietām. Jā. Nu, uz atvadām vēl novēlējums. Nu, lai jums labi šis raidījums turpmāk un lai visiem veselību, protams, un lai man labi iet laiva. Paldies, Robert! Tas bija Roberts Akmens no Tals novadā raidījumā Taureņu iela. Seriāls Taureņu iela. Otrdienās 13. Boom FM, sestdienās 12. Re TV.